Esiet sveicināti RTV skatītāji, raidījums jautājums šajā Līgo vakarā, ne, priekšvakarā un arī, protams, nākamībā visos ciparu formātu arhīvos sarunu mēs šodien vedam vai uzturam ar Kasparu Upacieri. Tātad pareizi ir Kaspars Upaciers, kam Upacieram? Jā, ar Kasparu jā. Upacieri. Bet tā nekad neviens nerakst. Jeb UFO. Jā, tieši tā. UFO? Tieši tā. Tas taču bija no tas grupas, ja? Slēdās. Nē. Nē. Arī, jā. Iespaidojās, jā, savulaik. Bet tas apzīmē kaut kādu tādu neparastu kaut ko. Es varu vēlreiz izstāstīt, man vienmēr uzdot šo jautājumu. Kāpēc UFO? Es nomainīju skolu. Nu, sāku, pie kam mācību gadu vidū. 7. Klasē pārnācu no 41. Vidusskolas 49. 49. Un... tāds stingrāk, ja bija? Nu... Ne, tajā laikā nebija tāda. Nu, it kā skaitījās. Sabaldīšanas centra, skola. Centra skola un tā. Bet, nu kā, nu tad visiem iesauks kaut kāds, jā. Un tad tajā laikā skolā bija, nu, bet tas arī bija gan tajā 41. Kur es mācījos, arī 49. Kad Džeka Baiks acentās, nu, uz lapiņām stundas laikā rakstīja, kurš zina vairāk ārzemju grupas. Nezinu, varbūt kāds ir piedalījies šādās atrakcijās. Vai, piemēram, kurš zina vairāk, teiksim, tur kaut kādas mašīnu modeļus. Vai, piemēram, kurš zina vairāk, nu, teiksim, NHL hokeja komandas. Jā, nu, tad rakstīja, nu, un tad pēc tam salīdzināja, tad tur strīdējās, vai tāda vispār ir, vai nav. Tā laika erudīcija tā bija. Nu, apmēram, jā. Un tad viens džeks vārdā Aigars, Zariņš, viņš teica, tu būsi UFO, jo viņš zina, ka ir tāda grupa UFO. Ko viņi, ka viņi spēlē tur kaut kādu sūdroku, to es uzzināju tikai pēc tam, nebija nekādas saprašana. Un tad pēc tam vidusskolā, tad tikai kāds jau tad, kad visi man skolā jau sauc par UFO, tad man kāds, es vairs neatceros, kurš teica, ka vispār tas, tas vispār ir... Neidentificēts lidojošais objekts, jā, jā. Un tā kā es beidzu vidusskolu, tad bija daudz arī pat skolotājs, kurš nemaz savādāk man nezināja, ka... Es domāju, tev lielākā daļa Latvijas. Jā, jā. Un tad pēc tam man prasa, nu kā man labāk uzrunāt, tur Kaspars vai UFO, nu... Pēdējā laikā sauc par... Par vestētiņu to sauc, nē, vēl nerunā. Par vestētiņu vēl, nē, nu, par vestētiņu arī, bet Upaciera kungs, daudz tā. Krievas lauta tradīcijā ir tas, kad ir, teiksim, maziņš, viņš ir Aļoša, jā, vai Aļoša, un tad viņš paaugās, viņš kļūst par Aleksei, pēc tam Aleksei, nu, Ivanov, un pēc tam jau, kad cienījamāks, jau tad Aleksei, Aleksejevič, Ivanov, jā, nu, var cikot, tā kā indiāņiem. Ik pa brīdim dzīvē iet kāds pārmaiņas un katru tā iniciācijas rituāls, ja, un tad tur ir ašā būta vai sēdošais bifelis, un tad apaug beigās ir vecajiem tiem indiāņiem ir nosaugums no 12 vārdiem vai garāks, ja. Kā tev vispār, teiksim, UFO vai ansambles, vispār šitās te vārdu spēles, tev viņas ir bijušas, nu, tu esi tieši saistīts ar to bijis visā garumā, ja? Gan nu, kādreiz zvaigznīšu brīža, tas jau arī bija tāds... Nu, droši vien, ka tas spēļu. Kaut kādā veidā no turienes arī, nu, iespējams, ka tas no turienes arī nāk, jā. Kad tāds entertainera, mūsdienās tie tur, nezinu, stāvošie vai sēdošie entertainera, bet tas ir it kā, no viens puses stāsts, nav gluži klasisks cirks ar klaunu, vai kur paklūpa, tāpēc viss smējas, ja, bet ir arī tāda, nu, ar virsnozīmēm vai tiem zemtekstiem. Nu, sākās jau tas laikā, kad vēl tas bija svaigs, ja? Kad bieži vien kaut kādas abstraktas lietas patiesībā varēja nest vai neapzināts, nu, kaut kādas izteica citas lietas vēl. Un... Ja, nu, tad mēs atgriežamies padomu laikos, tad jau bija ļoti daudz lietas, bija tā runa, nu, satīra bija. Runāja vienu, bet faktiski domāja kaut ko citu, ja? Un tad, teiksim, tiem vieniem un tiem pašiem vārdu salikumiem ir dažādas nozīmes un tā tālāk, jā. Nu jā, nu... Savējie sapratīs un tad tās lietas, jā. Jā, jā, jā. To liekas multiplikācija un vispār tie bērnu žānri mākslā bija lauks iespēja izpausties, jā, ka, teiksim, nu, kurš tad tur cenzors atļausies tā kā, nu, norādīt, ka tas vārtrūmē tur tas prusaks ar ūsām, kas dzied dziesmu, ka viņš visu tur apēdīs, ka viņš tur, nu, tautu tēvu atgādina, jā? Nu jā, bet vispār es brīnos, kad padomu laikā, man gan vispār negribas runāt, tur tā vienmēr salīdzina, nu, kad ar padomu laika, toreiz tur neko nevarēja un tā tālāk. Viss bija slikti, nu, jā, kas bija slikti un tā, jā.
Lai gan mūsu brīži, jaunība, lai gan brīži, jā, protams, bija, bet es domāju, ka nu, nu, jauniešiem vienmēr ir problēmas, jo nav, vai ir kā tā sabiedrība būtu, vai ne? Tādu vai šitādu, viņi vienmēr, jaunieci jau vienmēr sev atradīs problēmas, vai ne? Cibiņš atradīs koku zem, kuru nesaut un daug atradīs atpārsni, kuru jā. Nesasniegt, jā. Jā, bet atgriežoties pie tiem padomiem laikiem, beigi jocīgi, ka ir kaut kādas lietas, kas tomēr, vai tā cenzūra to nesaprata, vai viņi bija pietiekami prātīgi cilvēki, lai tomēr kaut kādas lietas izlaist cauri, nu, pieņemsim tur kaut vai multiplikācijas filmu Ezītis Miglā. Nu, ja tu tagad viņu skaties, nu, tas ir... Pagaid, bet Norštēns Jurijs, nu, meistars, jā, viņš ir autors arī tajai plastilīna multiplikācijai, kas bija programma Vremja, ja programma laiks, galviņa, kur griežās tā plastilīna zemeslode, kur, ja ieskatās, esot tā, ka izlidot no to, apmēram, kur Maskā vai kaut kur, nu, padomju savienības teritorijas tāda raķeta, kur, nu, piezemēs kaut kur Vašingtonā, bet tas viss ir tā plastilīna un tā, nu, tajā galviņā. Tā kā varbūt, zini kā, es nekad neesmu sapratis, kā Visockis dabūja šito gatavu. Viņš nospēlēja pāris čekistus filmās, ja, bet tās viņas dziesmas, tu dažas bija frontovika, bet principā viņš tas tur beigu ārprāt, tiem laikiem dzirdēja. Viņš pīpēja Chainsmoke Kamīli, braukt kā es pēcpasūtīju Mersu un aprecēja franču aktrisi divu. Kā tas gāja cauri? Vienmēr visos laikos bija kaut kāda it kā elites daļa, ja? Ok, bija nu, kaut kādi intelektuāļi. Nu, redzi, Insan bija tagad nu, sakarā ar tiem 41. Gada traģiskajiem notikumiem, tie tās vairākas filmas rādīja. Un tā kaut kā sanāca redzēt vēl vienreiz to filmu Lustrum, ja, paskatījos. Un tad tur bija to, ko es tā kā pirmo reizi skatoties nepiefiksēju, tagad es tā piefiksēju to, ko stāstīja tie čeksvīri, ja, tā, nu, vairāk. Viņu puses. Nu, jā. Un tajā brīdī jau tev ļoti daudz kādas lietas tā kā paliek skaidrs. Kāpēc, piemēram, tādām Visockim ļāva darīt to, ko viņš darīja, ja? Jo viņiem vajadzēja, viņi jau tur arī nebija nu, duraki. Vai arī kā polarizācija, vai kā jā, jā, viņiem vajag, lai tomēr tā tautā ir kaut kādi tie, nu, tie zibens novedēji, vai ne, pretmeti. Vai kaut kas, jā. Un tad viņi arī skatās droši vien, uz kuriem tas iet, kāds varētu būt tās sakas, ja? Jo, nu, jebkurā gadījumā jau to visu situāciju kontrolēja. Kādā ziņā, Rīgas rokklubs arī, nu, tā kā, kas bija tiem, kuriem iepriekš Protams. Nebija kaut kur piesaistīties uz tarifikācijas skatē, viņi neizgāja, bet tad, lai viņi vismaz ir kaut kur pie vietas, nevis tā kā pilnīgi balēkajā nu, zonā. Nu, kaut vai tur tas vīrs, kas teica par to, kā tas bija tas vidas klubs, ja? Kur viņš bija taisījis tās apliecības, un viņš bija čekists. Nu, tas bija vidas aktīvists, to nemaz nezināja. Starp citu, ja visas apliecības... Pirmais jau bija kas melnbaltajās fočanēs, un tā nevar atšķirt, bet zaļa-balti, zaļais karoks. Pirms varēja vispār sākt iedomāties runāt par suverenitāti vai kaut kādu neatkarību. Nu, tajā brīdī, man liekas, tur vēl bija bail par to vispār tā. Bet bija tēma Baltijas jūra, ekoloģija, ja? Nu, pat vēl par armijas izvešanu. Ja? Kad jau bija, nu, tad kā latviešiem tas ir ierasts, ja, visi gan vides aktīvisti, kuri inspirē, teiksim, tam sekojošo lavīnu, jau kas pārvēršas neatkarības kustībām. Tad vienmēr agri vēl visi sašķaļās, ja, nu, tas tā kā divi latvieši trīs partijas, jebkurā nozarē pretējas asociācijas, no vienas puses tas ir labi, ir atvērts iespējas un viss, ja, un tā. Bet reizēm šķiet, ka nu, tikai nu, nokļūstot kaut kādos pēdējos apstākļos vai trimdā vai kaut kur galējā tundrā taigā zemjos, tad latvieci vai nu, tur ātri pašķīst, vai arī tas saņemās un kaut ko no sevis tā kā vai paliekošu vai vēlienīgu iedabu ja, ārā. Kamēr uz vietas ir tā kā sajūta, tā kā, nu, visi tā kā viens ļoti pieskata, lai neizbāž galvu augstāk vai arī, nu, tā kā... Tas ir mīts? Es nezinu. Man liekas, tas ir tik ļoti individuāli viss šīs lietas. Ja tur vai varoņi tāls tur kaut kāds tur... mums vispār? Nē, viņi jau ikko brīdim rodās. Tie varoņtēli, bet man liekas, ka tur galvenā tā lieta ir tā sirdsapziņas lieta. Nu, ja tu tajā brīdī jūti, ka ar pilnīgi kaut kādu septīto prātu, ko tev tur vajag iesaistīties vai nevajag iesaistīties, nu, tas man liekas svarīgākais. Nu, tā, ka tev ir tīra sirdsapziņa. Vonnegutam laikam bija vienā no viņu stāstiem tāds atklāsts vai kāds formulējums, ka nu, vislielākais nu, kā saka, bzz, ir tad, kad tu pamosties vien rīt un apjēdz, ka nu, pa lielam valsti pārvaldot bijušie klases biedri. Nu, ka tur vairs nav nekā uz ko cerēt, ka rāks kaut kāds tur liels onkulis vai kāds gudrais prāts vai baltā mamma. Un, tu saproti tur, nu, jā, tu saproti un, atbildību, ka tu tajā nepiedalies vai piedalies vai ko tur sagaidīt. Tāds, nu. Un tajā pašā laikā
ir pilnīgi saprotama, teiksim, šo cilvēku, kas kaut kādas lietas regulē, ir pilnīgi saprotama, nu kāpēc viņi to dara, nu tāpēc ka viņiem ir iespēja tajā brīdī, gūt kaut kādus labumus, ja, tādus vai šitādus, ja, un tad tas ir, tajā brīdī tavs sirdsapziņas lieta, vai tu to dari, vai to nedari, ja. Bet tas, kāpēc to cilvēki dara, tas ir, ir saprotams, jo kurš gan, kā tas teiciens, slikts tas karavīrs, kurš negrib būt ģenerāls, ja. Un arī kas ir pilnīgi kā ideālisti un psihopāti, viņi tādi, varbūt tās tā kā vienā un otrā krasajā polā un pa vidu cilvēki, kuriem ir vairāk vai mazāk pragmatiski vai adekvāti. Es domāju, ka tas ir, tas nav tā, man liekas, ka tas ir kopā, jo. Tie psihopāti ar tiem ideālistiem, ja. Ideālisti viņiem arī principā ir psihopāti, vai psihopāti vai, jā, ir arī ideālisti, ja. Tas ir tik ļoti kopā, man liekas, ka viņi no vienas puses skatās vai no otras puses, bet viņi iziet tur no mazliet cita tā skata punkta. Ja, un es tā vienmēr vairāk pēc tādām sajūtām. Es tā baigi. Tu neesi analītiskais tips? Es galīgi neesmu analītiskais tips. Es tā jūtu, ka to vajag darīt, es to daru, jūtu, ka to nevajag. Protams, es padomāju, ja, bet es pieņemu kaut kādu lēmumu. Es esmu vairākas reizes arī lēmumu pieņēmis, teiksim, rakstot uz lapas tur plusus, mīnusus, ja? Vai man to darīt, vai man šito darīt, ja nevajag kaut kādu lielāku izvēlēt. Metis kāpēku vai arī metis kāpēku, jā, sapcīt, metis kāpēku, jā, tad man tur vienu brīdi bija viens tāds vīriņš, kuram es, kas bija tā kā, nevis ekstrasens, bet riģis vai kā, būris. Viņš, teiksim, tur varēja tās āderis noteikt un tā, un tad es viņam, piemēram, tur kaut kādu lietu, vai man to vajag, vai man nevajag, un tad es viņam uzvanu, uzprasu, man to vajag, viņš saka, pagaid, jā. Būs labs, jā. Šis būs labs, jā. Un kas interesanti, tas bija vairāk tādas saimnieciskās lietas. Bet tas strādāja? Bet tas strādāja, un tas ir baigi interesanti, ka tas strādā. Un vienā brīdī tu saproti, ka tu pats to vari. Arī ādēs var pats? Pa lielam, jā. Jā. Tās sajūtas jau visiem mums ir vienādas, tikai tas, cik mēs viņus paši apslāpējam vai mūsu apkārtējie kaut kādā atslāpējam. Saka pa intuīciju, ka tas nav nekāds tur sestais prāts vai kaut kāds tur kosmiskais, bet tā ir tā kā tāpat pieredze. Vienkārši, kas neapzināti tajā līmenī, izmēt jau gatavu kaut ko, šķiet, es tev neizdomāju, tā man kaut kas priekšā saka, ja? Čuis, ņuks. Tieši tā, jo kāpēc cilvēki, piemēram, agrāk uzbūvēja māju tieši tur? Pēc tam viss nāk un skatās, jā, šitā vieta ir tur enerģētiski tīra un labi. Viņš vienkārši droši vien, ka tas vīrs vai nekas to māju gribēja būt, viņš atnāca, viņš māja būs šeit. Viņam absolūti bija skaidrs, ka tai mājai jābūt šeit. Viņš nevienam droši vien neprasīja, vai tur ir ādres vai tur nav ādres. Viņš vienkārši tādu labu namu, stipro pili jāceļ, kā saka, vēlams uz klints pamatnes, nevis uz kādām plustošām smiltīm. Tas jau tāds, jau mūzika apdziedāts, vai jamaikiešu mūzikā tas droši vien. Bet arī pie mums, teiksim, senos laikos. Lai gan tas es gribētu par šito, tur varētu daudz diskutēt, vai ne? Jo uz klints būvēt māju arī nav baigais prāta darbs. Seismiski nedrošāk, ja? Nē, piemēram, kur tu dabūsi ūdeni, ja tur ir klints, ja? Jo tev tā kā ūdeni tomēr tev vajag, ja? Plūstošās smiltīja, labāk ir ne tur, ja? Las Vegas kaut kāds pāris tūkstošus kilometrus attāli ūdeni saņēma, es saprotu, ka tas viņiem, teiksim, galvenā problēma. Ar visādi mērķi. Mums žūs takas un krītās ūdens līmeņi, bet mums tas viss vēl ir. Las Vegas, piemēram, labs piemērs. Kāpēc pēkšņi tur cilvēki? Tā izdomāja, tie slīpie vīriņi, viņi taču jūta, ka tur būs, tās būs baigais gājiens. Ja? Un redz, un tas darbojās, un ļoti veiksmīgi darbojās visu laiku. Ir vēl tādi, ir tie visi fenšoji, vai kā pareizi visu kaut ko ierīkot, vai dama bija, ja, ka tur senā tradīcijā arī, ka pārcēlās no mājām uz citām mājām, tad pēdējā tur dzimtas kā tur galvenā sieviete palika un sagrāba, kurā priekšā tur tās ogles no pavārda. Un pārnesa nākamo vietu, tā viņa tur to damavoju arī pārnesa, un ja tur vajadzēja pareizi tur ielīferēties. Šitā visa tā dievība uzpirkšana, veļu barošana, veļa, kas tad tie ir mūsu senču, mūsu ģenētiskais materiāli, vai tā kā priekšs. Ja tev ir tāda, tev to, teiksim, tev vecāki vai, es nezinu, tavs uzticamības personas saka, ka tas tā ir labi, kāpēc to neizdarīt? Tu to izdari, un tu zini, ka tas nav iemesls, kāpēc pēc tam tev iet sūdīgi, ja? Jo, tad, ja tev pēc tam iet sūdīgi, tad tu pēc
Nu, re, tāpēc, ka mēs tur to un to neizdarījām. Jā. Jā. Ja tev tur ies čābīgi pēc tam, tu esi visu kaut ko izdarījis, nu, tad tu vēl neesi līdz galam kaut ko izdarījis. Nu, tu mēģini kaut ko tur darīt. Es nu, vēl ir arī kas astroloģija vai numeroloģija, tas nav saistīts ar to bet cilvēku izglītības līmeni. Nē, es esmu arī dzirdējis, ka ļoti pat augstos līmeņos vienā brīdī ieslēdzās, kad ir līgums slēgšanas vai nu, datumi vai ko jā. Saskaņojās pa tādu vai citu sistēmu. Es arī esmu to izmantojis. Vai tas ir kaut kas tāds, ka cilvēkam ir vienkārši tas fizioloģiski nepieciešamība? Nu, iedomājies, tu kaut ko neatceries vai nesaproti. Un ir tāds tā kā iekšējais spiediens, un tajā mirklī, kad tev atausti, tu atceries, vai tev sakrīt, tu to ieraugi, to sakarību, pilnīgi izmainās, kas elpošanas ātrums spiediens. Nu jā, bet tajā brīdī tev ir, nu, ja tu nevari pieņemt pats tādu, nu, tev nav tāda 100% pārliecība, ka, teiksim, tās ir jādara tajā datumā, vai, piemēram, ir jāizdara kaut kas, nu, nu, vai, teiksim, tā lieta jādara. Bet tur ir jātic, ka ir nozīme tam, vai 5. vai 7. datums, vai tāds leņķis, vai tāpēc tāds. Tāpēc tu uzticies tajā brīdī tam speciālistam. Tas pārliecinošs ir ar kaut kādu. Jā, kur tev ir, nevis tu esi izlasījis tur internetā, kad viņš, teiksim, sevi slavina, bet tev iesaka kāds paziņa. No atsauksmē, no mucmatē, jā. Jo, ka, nu, es pat, protams, par šitām lietām vajag daudz neiespringstu, jā. Tad, ja man to vajag, es to izmantoju. Ja es varu pats tikt galā, tad es pats tiek galā, bet... Dzīvnieku upurs tu nepienesi nekādus, ne, nekur. Nezinu, kādu spēku, nu, no auna gūt, vai? Nē. Ja, es izstāstīšu vienkārši elementāru piemēru par to vīriņu, kuram es tur zvanīju un prasīju par to, vai to vajag, vai nevajag. Mēs gribējām ar čomu nopirkt mašīnu, ja? Un mēs tagad aizējām uz to placi, un tad es, nu, teiksim, šim vīriņam piezvanu, un es viņam saku, nu, es eju pa placi un nostājos pie mašīnas. Šito mašīnu vajag? Viņš saka, nē, šito mašīnu nevajag, šitā slikta mašīna. Šito mašīnu vajag? Nē, šitā mašīna slikta. Šito mašīnu jā, šito var ņemt. Kā viņš to, kas, es nezinu, man tas arī neinteresē. Tagad mēs tā kā noskatījām, jo mums tur bija tāds, nu, tāds biznesa plāniņš bija, mums tur tāda busiņa vajadzēja. Mēs tagad paņemam vienu tādu busiņu, liekas, baigi foršu, visu tur tā, izbraucam ar to busiņu, es viņam piezvanu, prasu, šito mašīnu var ņemt? Viņš saka, nē, šito mašīnu... Jā, pa telefonu. Jā, viss notiek pa telefonu. Viņš saka, nē, šito taču nekādā gadījumā nevajag, būs problēmas. Ok, viss nav jautājumi. Paiet burtiski dažas dienas, mēs esam vienā, ar to savu čomu, mēs esam vienā pasākumā, kur bija kinoteātris Pionieris. Tagad tur ir, kas tur bija Essentials, es nezinu, kas tur tagad ir, jā. Kariņa īpašumos. Tur bija tajā vecajā kinoteātrī bija kaut kāds pasākums. Tas bija vēl tie bija, tas bija, nu, gadsimta mīja, ja. Atbrauc filmētāji Džeki, kas arī tur kaut kāds video, kaut kāds ekrāns lika vai ko tur. Un viņi tagad saka: "O, mēs nopirkām mašīnu, busiņu." Nu tur, zin kā, tur ārā kaut ko piemēra. Mēs sakām: "Ā, viņi nopirkuši to busiņu, kuru mums izbrāķēja." Viņš saka, nu jā, viss baigi forši, baigi brauc, viss labi. Tagad mēs tur visu to tehnisko pusi sakārtojam tam pasākumam, tagad gaidām, kad tas pasākums sāksies, aizējam kaut kur pājas, nākam atpakaļ, pēc kādām pāris stundām tiek Džeki tādi baigi saskābuši, kas pa lietu. Mums to busiņu nozaga. Nu un kāpēc, teiksim, šāda, bet kāpēc šitāda, teiksim, gadījuma, lai tu, teiksim, nu, protams, ka tur simts un viens iemesls tam visam pavidu, ja? Un kaut kādi notikumi, bet... Bet tādi apliecinoši, nomierinoši efekts, vai ne? Piemēram, tieši tāpat arī man čoms pirka mašīnu šādā veidā, tā mana, nu, ar tā Džeka palīdzība. Un galīgi nenopirka to mašīnu, kur tā kā viņam pašam gribējās. Un viņš brauca to mašīnu, tā mašīna nelūst. Nu, kaut kas tur notiek. Es esmu dzirdējis tādu urbāno mītu, ka tev piemītot autorību uz šo teicienu. Kaut kur pasaulē noteikti ir tas duraks, vai tā liekam var teikt, nu, nevisai gudrais pilsonis vai iedzīvotājs, kurš grib nopirkt tieši tavu lietotu automašīnu. Tas ir taisnība, jā? Jā. Es tā kaut kādā dienā es teicu, jā. Lai gan tur viens Džeks teica, viņš teica tā, katru rītu pieceļās kāds, kurš gribētu nopirkt tavu mašīnu, bet tikai viņu vajag atrast. Jo mašīna jau, kā mēs zinām, tas ir tāds vienkārši kaut kāds rīks, vai ne? Un tā ir tāda lieta, kas ir laba divas reizes. Vienreiz, kad tu viņu nopērci, un otrreiz, kad tu viņu pārdod.
Pārējā laikā kā tur jau... bija joks par tiem miroņiem un muļķiem, kas viņiem kopīgs, to, ka viņi abi rada nērtības visiem pārējiem, bet pašiem viņiem ir tāda diezgan dziļa viena alga. Yeah. Ok, varētu mēs vēl apspriest vēl dažus jautājumus par auto otreizējās, kā saka, tirgus īpratnībā. Man ir daudz interesantu stāstu novēroju. Man teica jau 80. Beigās ņēma līdzi uz Rumbulu, un es pagūvu redzēt tur tos beļašu būdus un uzpirkstniekus un visi tur tās. Nu, tas. Tur atgādināja drusku tā, zin, kā galma dejās, kur iziet un pagrozās, vai arī kā nu, tautudāls un tautumēta no rindas spērt trīs vai skatīt un viss tas tā. Es pa to Rumbulu, tad man vēl mašīnas galīgi nebija prātā. Un es ar mašīnām bija tā ņemšanā, mana ņemšanās ar mašīnām bija 90. Gadi. Un, nu, tagad man tas viss ir pilnīgi... Kāds skaties, ka iesvēt automašīnas? Nu, esot pareizi cīgi, ne, iebaigi viņš patrīciet. Ne, cilvēkiem to vajag, no viņiem to dara. Nu, citi dod mašīnām. Tas, man liekas, smieklīgi dod vārdus un mīļvārdus. Svarīgi ir dot arī otro vārdu, kas ir slepenais, kur neviens nevar zināt, jo nevar uzlikt ļaunu aci, zin kā cilvēkā, ja? Skatās uz fočēnu tā, bet nezin, ka viņam ir slepenais vārds, ja? Un tad tā kā iet garām visas tās liktās dodas. Nē, nu, man vispār tā mašīna lieta, man tā mašīna lieta patīk, bet es, teiksim, saprotu, kad esmu sapratis to, ka, nu, vismaz šinī dzīves posmā man ir tomēr citas prioritātes, nevis tie dzelži. Jo to, ko es tiešām gribētu, es šobrīd nevaru atļauties, lai gan nu, man tā mašīna štēle vienmēr ir. Sūtīja kosmosā to pieprasījumu, zin kā parasti cik, nu, nē, es zinu, kad tas nogriezis arī ap gadu vai nu kā kurām, jā, kad, nu, jā. Tur, tikai jābūt palīdzinātam, ka tas ir tā īstā vēlme un vajadzība, jo zin kā, kad tu atnāk, tad pēc tam baga, kā tur bija trīs vēlēšanās, kaut tur krāsnes augšā desa ceptu un cepka čurkst vien. Muļķe, nevarēja naudu vēlēties bagātību, kaut tev desas luņķis pašai pie deguna piekārtos. Nu, un tad trešā paliek tā vēlēšanās, lai nu atkarās tas desas luņķis, un tad laimīgi iztērēja trīs vēlēšanās. Reizēm, man liekas, mums te arī, kā saka, Latvijā sāca tās vēlēšanās šķiežā. Nu, katrā ziņā, man liekas, tā mašīna lieta nav tā, kur vispār cilvēkiem ir īpaši vēl šobrīd, kad tā mašīna būvi palikusi tik garlaicīga, un nu, jācer, ka tā elektrība, kas tagad nāk iekšā, ka tā varbūt to mašīnu būtu kaut kādā veidā nu, izmainīs vai sapurinās vai radīsies kaut kāda pilnīgi jauna, kaut kāda mistiska. Tās mašīnas pilnīgi viss ir vienāds, un to, ja mēs zinām, viņām visām ir vienāds. Mēs jau arī tā lielos vienādi motori, vienādi šosi, visi sūdi. Nu, mēs kā humanoidi arī tā kā tās atšķirības mums ir diezgan nelielas. Jā, tur nu, ķīnieti mēs vispār liekamies vienādi, tā kā viņi tur vienšķirības. Nu, tāpat kā mums viņi, jā, jā. Par to rasu jautājumu un ar to, kā tas viss tajā putrā mainās un maisās kopā un kas uz tā varētu izaugt, parunāsim pēc pauzītes. Redījumā jautājums turpinām sarunu ar Kasparu Upacieri, jeb UFO. Jā. Pašlaik tu darbojies saka, publisko attiecību jomā, sfērā. Es arī nedaudz pieskāries tādiem saimnieciskiem jautājumiem, arī tā kā politrikas jautājumiem, bet tādās tieši... Nu, pārvaldniecības jautājumos nevis tādos. Nu jā, es tagad vairs šomēnes es pielieku punktu 12 gadus garajai darbībai. Nu, 12 gluži nē, nu kaut kādā apmēram 10 gadi. Es biju Ikšķilis Novada domas deputāts. Nu, tagad tas viss beidz. Tur tu arī dzīvo, tas ir arī tavs, kā saka, vieta, nu, no kurienes, jā, nu, tur no tavs rajons. Tā, tas viss sākā. Man vispār politika nu, līdz tam brīdim, nu, pirms tiem kaut kādiem 11 gadiem man neinteresēja vispār. Nu, es pat nezināju īsti, kas ir. A, kas tev ieinteresēja uz to brītiņu, kas tev kaut kā aizķēra vispār tā lieta? Tas bija var Boom FM vai? Nē, bet Boom FM jau bija pēc tām. Boom FM es uztaisīju tā kā tad, kad beidzās BV brokastis, bet tur bija ļoti vienkārši. Ikšķilē bija ieplānots absolūti bezjēdzīgs objekts. Kultūras cilvēki, kas, protams, ļoti dīvaini varbūt izklausās, bet kultūras cilvēki noprotestēja pret kultūras nama būvniecību, ja? Jo viņš bija vienkārši ieplānots. Nu, viņš būtu bijis pēc tam sloks novadam, ja? Jo bija ieplānots nojaukt patreizējo Ikšķils estrādi. Un pārbīdīt viņu tālāk tā kā uz Daugavpils, nu, tā, lai viss būtu maksimāli dārgāk, un uzcelt lielu namu, nu, kaut ko līdzīgi kā ir Ādažos. Ja nemaldos... Kur tur ir mākslas muzikas skola apvienota kultūras namu, jā? Jā, kur arī, piemēram, nu, es zinu nedaudz to virtuvu,
nu, neiet viņiem tur vienkārši. Ja, jo tas Rīgas tuvums, viņš tomēr tām pierīgas pašvaldībām, it īpaši kultūras dzīvē, tas, nu, nu, tā ir problēma. Ja. Nu, pīcis, ka viņam nav problēma. Ko, tāda pierīgas tam nu, dažām bagātākajām pašvaldībām. Nu, nu, kultūra jau kā, tieši tāpat kā jebkura cita lieta, viņa sākās ar cilvēku. Ja. Tas, kas to lietu tur vada, tā telpa jau ir pakārtot. Ja. Un, nu, uzceļot ēku jau tur neatrisinās saturu. Ja. Nu, tas jau tā ir. Bet tas tā kaut kāda mūžīga, mums te cikstēšanās ir nav tur. Modernās mākslas muzejas koncertu zāle vai nu, viss šitie jautājumi. Nu, tas ir, nē, nu, tas ir, tas nu, sats ar vienu grāzi. Nu, te ir zinām loģika, ja, piemēram, tā kultūra, ja teiksim, tas saturs ir, un tam saturam nav nu, kaut kāda telpa, tad tas ir loģiski, ka to telpu vajag. Ja, ja tas ir priekšnoteikums. Jā, bet nevis otrādāk, ja, kā tas... nu lielākoties notiek Latvijas, teiksim, laukos, ja, kad ir, nu tagad mēs zinām, kad ir vairākās vietās stāv tukšas lielas uzceltas kaut kādas sporta zāles un skolu apvienošanā visi šitās netālīdzīgās lietas. Nu jā. Un nu jā, bet nu tā konkrētā gadījumā Ikšķilē bija vienkārši tas navs bija milzīgs un nu man uzrunāja Ikšķils kultūras cilvēki, es negribu aicināja mani iesaistīties, nu šajā nu, teiksim tā, cīņā par to kultūras kalnu, ja, ko tur tā nosauc par kultūras kalnu. Ja. Nu, mēs tad beigās arī uzvarējām. Ja, un, tad, nu, un tad skaidrs, ka tu tur esi iekšā, un tad tu tur ar tiem cilvēkiem diskutē un runājies un tā tālāk, tad tu saproti, ka tu vienīgais, kā tu vari kaut ko vispār uzlabot, ja, tad ir nu, iesaistīties tajā pašvaldībā. Un tad mēs nodibinājām, mēs negribējām, Jūs bija iedzīvotāju apvienība, biedrība un politiskā arī apvienība. Jā, jā, nu mēs tātad, nu jā, mēs mūs aicināja tur pievienoties kaut kādiem politiskiem spēkiem, kas tur toreiz bija, uz to brīdi bija tas jaunais laiks, bija sadibināts un tur vēl... Sapcīt, tas tā jocīgi, ka pēc mazākajā pat kaut kādā pagasta tur tajā domas vēlēšanās ir vēl projām, nu viss iet pēc tiem lielajiem parasti. Nu ir kaut kāds partijs, kas reģionāls, bet saraksti ir, nu pēc zināmā jau... dalījuma, ja, un reti ir tā, ka teiksim tieši uz vietas vēlētāju apvienību var izveidot savu. Nē, ir. Tas ir iespējams, bet man liekas, gandrīz katrā, man liekas, gandrīz katrā vietā, bet, jā, ir, jo piemēram, ir, nu kā, tas līdz šim likums noteica to, ka tur, kur ir vairāk par 5000 iedzīvotājiem, tur var piedalīties tikai partijas, ja. Un tad ja cilvēki uz vietas varēja, nu tāpēc jau ir tāds baigi daudz, teiksim, tur mūsu novadam un mēs par šitiem to novadu un tā tālāk. Jo savādāk, ja tu vienkārši nevar piedalīties, ja tu negribi iet kopā ar lielo, teiksim, kaut kādu partiju, ja? Ja tu neredzi nu, no viņiem kaut kādu jēgu vai vēl kaut ko. Ja? No, vispār uz vietas tie saimnieciskie jautājumi, kas pašvaldībā jārisina, cik vispār tur ir daudz no politikas? Nē, politiskie tādā ziņā, ka procesi ir lēmuma pieņemšana un kaut kādu tie visi tie... Bet vai tas tur tiešām ir tie jautājumi ideoloģiski, tur tiešām tiek lemts par to, ne, tur jau tās... tā lieta, tur jau tā lieta, nu, tur tas ir tas tirdziņš tikai. Tie cilvēki staigā no sarakstu uz sarakstu un ir visādi eksemplāri, kas tur ir bijuši kādās 6, 7 dažādās partijās un uz katrām vēlēšanām. Pieredzes bagāti. Nē, nu, protams, ka tas kaut ko par to cilvēku liecina, jā, bet... Pagaidu, bet vai tā partijām arī kaut kas neliecina? Nu, viņas arī tur to pārtop, nu, nodokļu parādus, nu, būsim jau godīgi, jebkura partija ir kaut kāds projekts, ja? Tās jau nav, pie mums jau partijas nav balstītas uz, nu, ideoloģiskās bāzes, tur nav nekādas apakšā, ja? Tā ir vienkārši draugu kopa, kura piesaista vēl sev kaut kādus draugus un visi redz tur kaut kādu, sinerģijas iespēja, jā? Nu jā, nu, kad tur es papildināšu viņu sarakstu, tad varbūt pēc tam man tur iedos kaut kādu darbiņu vai man tur kaut kas atliks, jā, no tā visu. Tas ir no kaut kā padomju laika nomenklatūras tomēr nācis vēl, ne? Tur tā kā, reti, kurš tur tiešām nu, nu, brīvā tad, laika idejas vārdā tikai nu, palīdz tur cīnīties par vai pret kaut kādām savām. Nē, nu, ir jau arī droši vien, ka tādi. Ir jau arī, nu, psihopāti un kā mēs runājām. Nu, tā kā mēs, piemēram, jā, psihopāti un idioti, nekas... kas tur velkam tur jau 11 gadus partijas visus tos reģistrus un visu laiku atskaits rakstam un tā tālāk. Ja. Labi, bet ir pasaulē piemēri, kurā brīdī komediānti ir, nu, tā kā spēlējās ar to vēlēšanu demokrātijas tēmu, ja nemaldos Dānijā pat bija, kurā aizgāja diezgan
pat dabūju vietas parlamentā un pie valdības vēlēšanas pēkšņi tur tam komiķim nu, lietuvieši arī dabūja. Lietuvieši arī taču kaut kādus, man liekas, gadus atpakaļ, viņiem bija tā mākslinieku, ne, bet nu, tāda show business pārstāvja, tāda partija, kurā bija daudz šo cilvēku. Mums ikpa brīdīm arī bijuši mēģinājumi, bija bijusi muļķa partija un vēl kaut kādi citi tādi šie tā, viskā protesta formējumi, ja, kas ir tā kā nepiedalīšanās analoģija. Ja, bet, kā tev šķiet, ka vispār... Cik tālu ir līdz tam, ka cilvēki no, vispār to pārstās uztvert nopietni vai atkal, ka varētu būt, ka tas nāk atpakaļ? Un mēs droši vien, ka tā sistēma kaut kādā brīdī būtu jāmaina. Ar elektroniskā kaut kādu vēlēšanu līdzdalību vai nu, reizē visas iespējas kļūst plašākas, gan uzzināt, gan sasniegt, gan interesēties. Es bet nedomāju, cilvēki liekas, ka tā kā vairāk tā kā... Es nedomāju, ka tā... Protams, ka tas būtu Šveicē ir rātāk, vispār no... nodokļu atvieglojumi visiem, kas piedalās vēlēšanās un referendumos laikam elektroniski. Viņi par daudziem jautājumiem lēma, bet nu, un tā apmēram, tu vari arī nebalsot, bet tad tev nebūs tas atvieglojums kaut kādam nodoklim. Nu, atkal, ja tev īsti nav par ko balsot, nav par ko tu tur ies un baig balsos. Bet ja tu negribi vakcinēties, bet mēs visi gribam, lai tu vakcinējies, mēs to samaksāsim. Tas nekad tas, ka tavs kaimiņš iepriekš gāja pagājušajā dēļ pats maksāja pa vakcinēšanos. Ja? Šie tie, nu, tie... Ne, nu, tā vakcinēšanās lieta arī tā dīvaina, jo tāpēc, ka... Tas nav kaut kas līdzīgs, kā balsošana. Nu, bet ja tam cilvēkam nav, viņš, nu, kas ir, kādas ir attiecības cilvēkam ar valsti, viņam reizi 4 gados, nu, labi, pašvaldības ir, nu, tad iznāk, ka divi reizi, nu, teiksim, ik pēc 2 gadiem tev ir iespēja kādam atdot savu balsi, nu, kas tev tā kā tavu, nu, tā ir tā kā, nu, kurš tev valsts patīk? Daļas, ko, jā, kurš jā, varš? Bet ja tev tur neviens nepatīk, nu, tas ir pilnīgi loģiski, ka cilvēki arī nevienam neatdot to balsi. Nu, un atkal, nu, tur ir dažādi, to jau var dažādi tagad teikt, kāpēc cilvēki neaizgāja tagad pašvaldību vēlēšanās. Nu, varbūt, ka viņiem liekas, ka viss ir labi. Nu. A, viss var notika, bet kur Rīgā un Barakļānos nenotika, ja tas vispār arī kaut kāds tāds jocīgs. Un... Nē, nu, mēs, piemēram, netikām tagad, mēs arī startējām uz Ogres novadā jaunajā, bet mēs netikām iekšā, jā, nu, būs apakaļ Ogres rajons, jā. Lielvārdi ķegums. Ogre, Ikšķile, viss tā kā bija, tā kā bija tas Ogres rajons, kur sadalīja, pirms 11 gadiem tā viņš tagad Ogre. Jā. Un, nu, mēs netikām, tāpēc, ka mēs vienkārši nevienam neko nesolījām, diemžēl. Tā ir tā viena lieta, ka cilvēks... Šitā mēs nepakāsim tic... Igauņiem kaut kādu to salu, Roņu salu, ja nemaldos, tur dzīvoja pārstāvā latviešu izcelsmes kaut kādas ģimenes, bet, nu, redz, visi pastās kartē, viņš jau mūsu gan izvai iekšējo teritoriālas ūdiņos. Un... Un tad bija tas referendums, Igauņi aizsūta emisārus kaut ko pasolīja, viņiem pāģitēja. Ja? Un... Droši vien. Nē, nu, tie, kas, nu, slavenais teiciens, kā var nesolīt, jā, nu, tā, diemžēl, lai arī citas būtu bēdīgi, bet tas tā arī ir. Ja mēs palasam tās programmas, ko tur sola partijas, jā, tad, nu, es nezinu, cik milzīgam ir jābūt budžetam, lai to īstenot. Nu, tas nav iespējams, jā. Līdz ar to... Es brīnos, kāpēc tie cilvēki ticam, bet acīm redzot tādi tie spēles noteikumi. Nu, tam cilvēkam gribās sēdēt pie klāta galda, vai ne, nevis tikai pie balta galdauta. Ja? Un, nu, diemžēl tas tā ir. Ja? Nu, tagad jau nav tā, ka... Bet nav tik traki, vēl tikai 10 gadi mums ir vēl. Un? Un nu, tie 40 gadi bija pa to tūkstnesi, jāpalazājās. Un vēl ir 10 gadi palikuši. Maška pa tiem 10 gadiem sakārtosies. Ka izaugs tā paudze, kas pilnīgi vairs neko neatcerēsies, kas bija bijis. Nē, nu, un... nē reāli maina. Nu, situācija tiešām reāli maina. Nu, dzēšās. Jo jaunā paudze, viņa arī tad, nu, es tā kā pēc saviem bērniem redzu, un kā ar viņu, nu, teiksim, viņu draugu un draugi, ja, viņi tomēr tā kā palastās programmas, viņi tomēr papēta. Viņi nav tā tikai akli tic tam cilvēkam, ja. Viņi tomēr paskatās, ko tad tu esi to tāds sadarījis, ja. Jo, ja, piemēram, mēs paskatāmies uz to, kas ir, nu, cilvēkam atmiņa ir 2 nedēļas politiskā, ja? Ja cilvēki atcerētos, kas ir viss noticis tajos 4 gados, tad es domāju, ka viņa sūdēna mieta vienkārši iztriek tās partijas ārā. Jo tad tev ritīgi nav par ko balsot. Jo tas viss ir tas, kas pirms tam ir solīts un kas vēl pa vidu ir sastrādāts, ja? Nu, tas ir, nu, tad ir krimināls. Bet pagaidu, tā kā, nu, okay, bija tā ekoloģiska kustība, kas pārauga, tā kā neatkarības kustībā, kaut kā mums sakrita apstākļi, ja otro reizi,
Tāpat kā 18. gadā globāli iestājās iespējamība, kas arī materializējās vēl divus gadus vēlāk pārsteidzošā kārtā armiju izveda vispār neticams lietas. Nu, tad atliek, ko nu, Eiropas Savienība un NATO. Tur vienkārši ģeniāli saskaņojas. Ar Eiropas Savienību un NATO principā tad tas sasniedzamo neiespējamo misiju saraksts arī izsmēlās. Un, kas tagad it kā ir tāds, nu, viss ir noticis. Nē, nu, droši vien, jauns, ka kaut kādā, es domāju, ka, nu, protams, kad... Nevis mazināt kā, ārējo parādu vai tādas muļķības, bet tiešām, nu, reāli kaut kādas lietas, kas ir, nu... Nē, nu, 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 protams, ka šobrīd laikam, nu, kā, nu, kā, tā kā saka par demokrātiju, vai ne, kad, kad nekā, nekā briesmīgāk par demokrātiju nav, bet, nu, nekas pagaidām labāks nav izdomās. Nu, iespējams, ka izdomās kaut ko labāk. Līdzīgi kā kapitālisms prezentā citiem. Jā, nu, iespējams, ka... Iespējams, ka brīdī, nu, kaut kādā brīdī kaut kas, nu, tur viss, nu, kā, nu, jūra arī, nu, viņi vienā brīdī sabangojās un tā viņi nomierinās, nu, tā varbūt... Iztīrās, teiksim, arī upīdzēs pāli, iznes visus gružus. Varbūt, ka pēc kaut kāda laika tomēr viss, varbūt, kaut kādā veidā savādāk sakārtosies. Nezinu, nu, jācer. Jo tas, kā, nu, tas, kā ir, nu, pat ir aizgājis tādās auzās, man liekas, kā, nu, un, protams, kad viss vēl šī te situācija, ar pandēmiju klāt un tā tālāk. Bet kas domāju, ir cilvēkiem kaut kāda trūkst vērtējošās domāšanas, vai arī pārāk daudz ir informācijas, pārāk daudz trūkšana līdz ar to, un nav iespējams to, kā, kā saka, visu pārstrādāt? Nu, arī, arī tā informācijas lavīna, kas cilvēkam gāžas pāri, jo cilvēks nespēja to tā kā nošķirot, kas ir, kur tur, nu, tās saucamās fake ziņas, lai gan arī tie, kas saka, ka Nu, ka viņiem nav fake ziņu vai ne, bet tad, ja mēs tā paanalizējam... No objektīvas līdz galam 100% droši nav neviens un nekas. Tieši tā, jā. Nu, jo katram, katram, teiksim, šim te ziņu dienestam aizmugurē stāv reāli cilvēki redaktori. Pasaulē ka, piemēra, ka ir... visu izdevniecību neslēp, katrai... kam viņi simpatizē, teiksim. Jā? Nu, jā. Katrai problēmai, kā mēs zinām, ir uzvārds, vai ne? Un tad, ja mēs skatāmies, ko šie cilvēki dar, ar ko viņi tiekās, ar ko viņi... Kaut vai kas ir paziņas. Nu, mēs tagad šeit runājamies, un es tev droši vien, ka varētu, piemēram, par kaut kādām lietām pārliecināt. Un, ja tu būtu ziņu redaktors, tad tu iespējams, ka to lietu, uz to lietām skatītos savādāk. Vai arī sāktu pievērt acis, teiksim. Nē, tās ir muļķības, bet to vispār nevajadz domāt. Jā. Jā. Piemēram, bet ja vēl tas, ka es visu strādā tā kā arī makšķerēšanā uz to, nu, vai nu copē vai necopē, jā? Un, protams, domājot par visiem virsmērķiem un tā tālāk, kas, protams, arī nav atcelti un ētiski un tā tālāk. Tomēr, nu, vai, nu, piemēram, internetā ir tas trafiks pieaudzis vai nav. Ja nav pieaudzis, vēl nedēļu dodam, un ja nav vēl pieaudzis, tad vai, nu, ko īsinam nost, vai arī metam ārā kaut kādu skaļu konkursu par planšeti vai skandālu, lai kas visur izskan, ja? Un tā visu laiku ir iespējams kaut kā vēl papildus piegriezt un dabūt augšā tos poli. Nē, es, nu, ar burkāniem tur nebūs līdzās. Man liekas, ka nu, mana pārliecība ir tāda, ka visi pamatā ir tas saturs. Ja tas saturs cilvēkiem būs saistošs, tad viņiem šodien jau ir pilnīgi vienalga, kur tas ir televizorā, internetā vai kur citur. Tas cilvēks to informāciju dabūs un viņš viņu paņems. Un to mēs arī redzam. Piemēram, jaunai paudzē televizoru nav. Nelieto televizors. Viņi visu informāciju ņem internetā. Tad viņam ir vienalga, viņš skatās šo raidījumu, vai viņš skatās Amerikas kaut kādu, teiksim, podcastu, vai viņš nezin, kaut ko citu, jā. Vai parasto televīziju. Jā, tā kā cilvēks iet pie satura. Saturs ir pats, tas ir, tā ir mana pārliecība. To bet tieši tās, to es redzēju ar... Tu domā, saturs nevis kā patiesība un propaganda vai muļķības, bet tas saturs, ka vienalga kas. Vienalga kas, jebkurš. Viedoklis, ja būs, ja padomis, ja recepte. Ja tas būs saturs, ja tas saturs būs cilvēkiem vajadzīgs, tad cilvēki arī viņi skatīsies. Nu, viņi neskatīsies, ja tur vienkārši kaut ko pļurkstās. Ja? Nu. Nu, tā kā mēs tā. Jā, bet varbūt, ka tas cilvēkiem ir tieši ļoti vajadzīgs, ka viņiem vienkārši viņš sēž mājās un paklausās, ko tur cilvēki... Tā vietā, lai mēs tā kā četrās minūtēs pateiktu sarun... 10 veidi, kā tur dzīvē izvairīties jā. No problēmām un iegūt iespējas realizēt, jā, un hopanā 1, 2, 3, 4 un lūdzu. Nē, jā, nu, tā katram, vietā, teiksim, tāds plašāks, katram dzīvāks... Savs, nu, katram jā. Savs, nu, bija suņa būda vai ne, nu, pilnīgi citi spēles noteikumi, cits mauciens, jā, izkustināja tos cilvēku masu. Kas ir pats galvenais, tas, nu, tas tā pievienotā vērtība tam pasākumam, kad iekustināja to cilvēku masu, kuru vispār par politiku neinteresēs vispār nemaz. Kāds tur vēstules rakstīja.
Artūrs, tu esi vislabākais. Tu zini, kā ir pareizi. Mēs ar sevim... Sarmīte 12 gadi. No, kādreiz jā, bija žurnāli. Uz liesmu rakstīja, jā. Jā. Un, es par tevi miešu balsot katru gadu. Nu, tas saturs ir iekustinājis to kaut kādu sabiedrības daļu, kur par to vispār neinteresējas. Nu, uz priekšu, reku, te ir tik daudz. Šobrīd iespējas ir visplašākās. Uzliek pāris kameras un bliežam. Nu, tā mēs arī darām, tikai mūsu gadījumā mēs politrikiem tā līdz sirds dziļumiem nenoticam. Nē, nu katram ir savs. Katram ir savs lauciņš. Jā, viena māte, viena meita. Jā. Tā kā tas viss ir ļoti labi. Jā. Pēdējais jautājums noslēdušais no veciem laikiem, no ZB uz Mono, vai pat pašiem pirmsākumiem zvaigznīšu brīdis radās no... Kā, no kaut kādas pionieru raidījumu vispār, ja? Tur arī bija kaut kāds, tur bija tās, zvaigznītes, tā kā ansambles zvaigznītā tā. Nu, bet jūs skaidrojāt tas... arī lietas, kas bija pilnīgi no tās puses nākušas aiz priekškariem no vispār rietumiem. Un viens no tādiem terminiem es neatceros skaidrojumu, bet varbūt tās tu vari mēģināt viņu vēlreiz nodefinēt. Tad, kas ir ragamufīns? Ragamufīns bija tāds personāšs, tāds regeists. Jā, bet tas bija kaut kāds tāds vēl... Tur bija, man liekas, ņem kaut kādas pazīmes, ja, ka viņš kaut kā tur kaut kā izturās. Nē, ragamufīni vienkārši tas iespējams, kad bija kaut kāda līdzīga frāze, tur tad drīzāk Gobziņam jāprasa, jo viņš jau bija tos no tādu frāžu ķērājs. Tā viņa lielākā meistarība, ja, kad viņš var, nu kāpēc, teiksim, tur laivā var bīdīt sēdekli un nevar šaut. Un, nu, viņš sadzird kaut kādas, teiksim, tos vārdu salikumus vai nekad. Un no turienes jau tas, es domāju, liekas, ka no turienes tas ragamufīns bija, jā. Kas tev tur tāds īpašs? Nu, kā ar visu, jā. Tā kā bērnībā likāšu kaut kādas lietas, nu, bāt, šitais vispār es atceros kādreiz. Nu, viens no sapņu darbiem šit, nu, kā ar džekiem. Servisos, jo tur mašīnas, kādreiz varbūt arī ārzemi. Un tad bija tie jaunie miskasts vedēja Norba. Un viņi tā kā kosmos, kuģi likās, un tur tas vadītājs bija tā kā tur tajās gaismās sēdēja, tā kā tāds, nu, dievs un kaptējs, jā, tur lielai daļai bija, tā kā sapņu darbs, tā bija Norba šoferis. Un... Lai gan mēs BB Brokstīs, mums bija kaut kāda sadarbība ar, nezinu, vienu no šiem atkritumu vedējiem kompāniju, un tad bija melnā humora tops mums tur bija, un tad, nu, protams, ka tie bija kaut kāda apmēram 10 cilvēki, starp kuriem katru reizi tur ir tikai tās balvas izlozāts. Un tad Džeki vinnēja dienu kopā ar miskastas mašīnu. Ēnot? Jā. Viņi bija tādā ekstāzē. Viņi tur divas aizbrauc, viņi teica, neko labāk. Jo viņi dabūja braukt tur uz tā kāpšļā. Arī pavizināja un tad viss. Un viņš teica, kā tie Džeki vispār var iebraukt tur kaut kur vātrumē. Tas bija labākais vispār. Nu, smačoks bija, bet... Viņš teica, bet tas bija vispār labākais piedzīvājums, kāds ir bijis. Nu jā, jau uz brīdi pazūda, tā kā atkritumu novācēja, tad tās pilsētas grimstas aizmirstībā. Nu tā, jā. Ok, katru dienu mēs te neesam, bet šodien mēs tā esam bijām. Paldies par parunāšanos. Jāiet svinēt, vai ne? Jāiet svinēt, jā. Jāiet klausīties, ko zirgi runā. Kazī, pateiks, kur jāliek vainaks, lai atkal uzzinātu, kādu jautājumu jāuzdod nākamībā. Ja? Tas tā man tas ķēdīt. Jautā jums, atbildējums, ievārījums un priekšnieks un pakaļnieks. Un, ok, priecīgs Līgo, paldies tev, Ufa, par sarunu un skatītājiem visu labu.